uz priekšu. Sveiki, mani sauc Dāns Titovs, esam manā Titova laboratorija YouTube kanālā. To es neatceros. Parunāsim šoreiz par lietām, kas man šķiet interesantas un svarīgas. Sagaida attaisnojošu spriedumu. Viņķeles tiesa, kur Kariņš liecina un runā, kad politiska atbildība un krimināla atbildība ir viens un tas pats. Visa vaina ir valsts pusē. Gribu vēlreiz pieskarties mana balss iniciatīvai par fondu izveidošanu diviem maziem bērniem un vecmāmiņai, kuru māti un meitu noslepkavoja. Staķa ielas remonti, kas izraisa Latvijā, Rīgā lielas sastrēgumus. Daudz ielas Rīgā joprojām ir grāns sagumiem. Par staķa spējām vai nespēju remontēt ielas un par viņa blīdībām ar braukšanu uz Tamperi. Manipulācija ar informāciju, kādā veidā var un māk Latvijas mediju vide noslēpt informāciju, teiksim, par bankas pārkāpumu. Pasniedz savu atvērto roku visiem pieciem partneriem. Līgums parakstīts ar asinīm. Par valdībām, par dziesasvētkiem, par lietām, kas ir par šo nedēļu sakrājušās. Skatieties mani, abonējiet, lieciet laikus, paldies, ka jūs ar mani diskutējat, strīdēsimies, ir sevišķi par mana balss iniciatīvu, kur jūs sakat, ka tā kā tur kaut kam citam ir jāmaksā, ka nevis nodokļu maksātāji. Diskutēsim par to, parunāsim par to. Premjerministrs, ministru prezidents Krišānis Kariņš. Tiesā liecina Viņķeles lietā. Tik uzklausīts pēdējais liecinieks tiesvedībā, kurā par bezdarbību COVID-19 vakcīnu pasūtīšanā un vakcinācijas procesa organizēšanā tiek apsūdzēta bijusī veselības ministre Ilze Viņķele. Pri Viņķeles lieta tiešām ir ļoti interesanti, jo Viņķele tiesā par neizdarību, par nedarīšanu. Un tas tiešām ir precedenta jautājums, jo parasti ierēģus, politiķus, cilvēkus, ministrus soda par kaut ko viņi ir izdarījuši, bet par nedarīšanu parasti jau tu neesi izdarījis, neesi piedalījies, tā kā neesi vainīgs. Tā kā tas pats par sevi procesu būs interesanti, bet ir kas cits. Kariņš liecina tiesā un pilnā nopietnībā saka, klau, es nesaprotu, par ko ir tiesa, jo Viņķele jau ir sodīta. Viņķele ir nesusi politisku atbildību, viņa ir atcelta no amata un viņa ir cietusi divkārši, jo viņa ir zaudējusi amatu, ministrs prezidents viņa esot atlaidzis, un viņas partija neiekļūs Saeimā, tātad nav par ko tiesāt. Kariņ Kuks, jūs vispār domājat, ko jūs runājat? Ir krimināla process, mēs varam attiekties tur. Tā vai citādi pret pašu procesu, vai tur Viņķele ir vainīgi, par to tādu vakcīnu iepirkumiem un tā tālāk tas vienalga. Bet krimināla procesa un krimināla atbildība un politiska atbildība ir divas dažādas lietas. Ja jūs domājat, ka politiska atbildība sedz krimināla atbildība, tad padomājat, vienkārši apsēdieties ar saviem padomniekiem, divas minūtes padomājat. Tātad, ja, teiksim, kāds politiķis, piemēram, izdara kriminālu pārkāpumu, nosit kādu. Jūs viņu atlaižat no amata, viss beidzās, ja? Tātad viss ir kārtībā, viņš jau ir sodīts, nav ko viņa tiesā. Premjers tiesai apstiprināja minēto vienlaikus norādot, ka līdz galam neizprot, par ko bijusī veselības ministra tiek citēju sūdzēta. Man ar Viņķeles kundzi no politiskā viedokļa nebija laba sadarbība. Ar Viņķeles kundzi kā politiķis man nācās bieži strīdēties. Ar Viņķeles kundzi kā politiķi mums bija par vairākiem šiem kritiskiem jautājumiem diezgan diametrāli pretēji viedokļi. Bet viņa ir atbildējusi politiski
par to, ka viņai tajā laikā bija nesaskaņas ar ministru prezidentu. Vienlaikus tiesas sēdē atbildot uz Ilzes Viņķeles jautājumiem, premjers atzina, ka ar lūgumu izmeklēt šo jautājumu, kura dēļ pašlaik notiek tiesas process, uz ģenerālprokuratūru devās tieši premjera biroja toreizējais biroja vadītājs Jānis Patpalnieks. Ļoti gribētos, lai premjers mums būtu nu, kaut cik prātīgāks. Nu, vismaz labāk paklusēt, ja nav ko teikt. Ja, nu, tiešām sajaukt politisku atbildību ar kriminālu atbildību. Nu, ir nu, vienkārši nu, premjerministra necienīgi. Kas, protams, ir atkal kārtējais čirsīts uz tortas. Krimināla procesa pret Viņķeli. Kariņš nesaprot, par ko tiesāt, jo jau politiski esot nesusi atbildību. Nav ko vairs tur tiesāt. Bet krimināla procesa ierosināja, vai nu, nevis ierosināja prokuratūra, bet inicēja ministra prezidenta biroja vadītājs Balkaunieku kungs. Taču nesakiet, ka bez jūsu zinas, Kariņa kungs. Nu, skaidrs, ka jūs to zinājāt un jūs sūtījāt. Jo es nedomāju, ka biroja vadītājs varētu nav ko darīt. Aizskriešas prokuratūra, viņi, par viņu jau ielikšu kaut kādu iesniegumu, lai krimināla procesa sāk. Tā kā šis Viņķeles Kariņas, teiksim, konflikts, ne konflikts, bet ir interesants gadījums. Katrā ziņā kārtējo reizi Kariņa kungs izceļās ar savām prāta spējām un loģiskām, teiksim, domāšanas gaitām. Vēlreiz gribu aicināt, un es aicināšu bieži, un es domāju, katrā savā YouTube mana balss iniciatīva parakstīt un atbalstīt par parūpēties par diviem maziem bērniem, kas ir palikuši bez mātes, lai Saeima pieņemtu likumu par 500 tūkstošu fondu izveidošanu, lai varētu parūpēties par šiem bērniem izglītībā, dzīves vieta, medicīna līdz viņu pilngadībai, un ja tur kaut kas paliks pāri arī pēc tam. Tā ir šī valsts vaina. Visa vaina ir valsts pusē. Interesantas diskusijas man par šo jautājumu ir mūsu kanālā. Un tā viena no argumentiem ir, valsts ir vainīga, valsts pārvalde ir vainīga, lai viņi arī maksā. Kāpēc mums, nodokļu maksātājiem, tas ir jādara? Tur ir dažādas lietas. Viena lieta ir tā, teiksim, es noprecizēšu, kā es uzskatu, kā būtu ļoti taisnīgi un pareizi. Pareizi būtu, ja pēc šī gadījuma atkāptos vai tiktu atlaisti Jēkabpils policijas šefs, Jēkabpils prokuratūras, galvenais, kas viņiem tur ir prokurors, Jēkabpils prokurors, ģenerālprokurors, Latvijas ģenerālprokurors, jo nu, viņš ir samuldējis tik daudz, ka nu, maz neliekas, un es pieļauju arī policijas šefs Rukas. Teorētiski varbūt Ruku vismaz vajadzētu pazemināt, bet nu, vai nu viņiem jāatkāpjās būtu bijis, vai viņi būtu atlaižami. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi uzrauga un ir radījuši un ilgvaicīgi tur strādā sistēmu, kura pieļāva nogalināt divu bērnu māti, viena bērna acu priekšā, bijušais vīrs vai esošais vienalga ar cirvi nogalināšo sievieti. Tā ir šī valsts vaina. Visa vaina ir valsts pusē. Diemžēl es neredzu nekādu juridisku iespēju atrast konkrētu vainīgo, kura dēļ tas ir noticis. Tas ir sistēmiska kļūda. Sistēma, kas pieļāva šo gadījumu. Tur nebūs neviena cilvēka, kurš nu, kura dēļ tas viss ir noticis. Nē, tur ir viens atrakstījās, otrs nepievērs uzmanību, tur ģenerālprokurors neizlasīja vēstuli un tā tālāk. Tur ir mazas lietiņas. Līdz ar to tieši pret ko vērsties, lai piedzītu to naudu, nav. Tas ir viens. Otra lieta pat, ja būtu, tas būtu garš process, kurš var būt pēc 10 gadiem beigtos kaut kā, bet tad jau tiem bērniem tā nauda vairs nebūtu vajadzīga. Viņi jau būtu izauguši kādi, nezinu, bet nu, nabadzībā, bet nu, kaut kā jau izauguši būtu. Tāpēc es uzskatu, ka jāpieņem atsevišķas likums tagad uzreizes, lai tie bērni saņemtu to naudu, fondu, no kura viņi varētu gūt kaut kādu naudu ikmēneša savām vajadzībām, gan izglītībā, kā jūs teicu, dzīvošanai un tā tālāk. Otra lieta, ģimene, cietušie šie bērni, viņu pārstāvi, var vērsties tiesā pret valsti ar civilu prasību, lai viņiem kompensē valsts neizdarību. Neizmirsiesim, valsts prezidents cieta pateica, visa vaina ir valsts pusē. Nu, un ka ir valsts pusē, kas tālāk?
Kas tiem diviem maziem bērniem no tā, ka prezidents pasaka, ka vaina ir valsts pusē? Nu, kas? Nekas. Viņiem nav mātes un nav līdzekļu, par ko dzīvot. Tā ir šī valsts vaina. Visa vaina ir valsts pusē. Protams, ka ģimene var vērsties tiesā un atkal pēc gadiem 10 iztiesāties, varbūt iziet visas trīs instances, varbūt arī zaudēt, jo tāpēc, ka diez vai viņiem būs ļoti spēcīgs advokāts, tad valstī būs ļoti profesionāls advokāts. Un valsts vinnēs, tad būs aizies uz Eiropas tiesu, un es pieļauju, ka Eiropas tiesa varbūt pēc 15 gadiem atkal kaut ko piespriedīs. Daudz par vēlu, kungi. Un tiem, kas par to visu šaubās, paskatieties ziņas, palasiet lietas, palasiet kaut ko. Kādām muļķībām mēs tērējam budžeta naudas? Laik pa laikam visādiem stulbumiem. Es domāju, šī nauda būs ļoti liederīgi ieguldīta. Un divi mazi bērni, divi mazi Latvijas pilsoņi varētu nogarantēt, ka viņi uzaugs labi, izglītoti, gudri puikas. Tas ir tas, ko mēs varam izdarīt. Kas ir jāizdara? Vienkārši manā balss jāparaksta šo iniciatīvu. Un par to, jā, nu, 500 tūkstoši, baigi daudz ir tā. 500 tūkstoši sadaliet uz 15 gadiem, paņemiet inflāciju nost, nekas tas nav. Tas ir, nu, puslīdz normāla, nu, ne pārtikusi, bet, nu, normāla tāda, nu, iztika šiem bērniem un viņu vecmāmiņai. Un savukārt, kuriem liekas, tas ir baigi daudz 500 tūkstoši, jūs konkrēti padomājiet katrs, kuru tieši ģimenes locekli jūs esat gatavi upurēt, lai saņemtu 500 tūkstošus. Padomājiet vienkārši par to. Šie divi bērni un viņu vecmāmiņa ir zaudējusi cilvēku valsts vainas dēļ. Tas ir tikai mūsu spēkos. Vismaz piešķirt šo fondu, uztaisīt šo fondu caur Saeimu ar atsevišķu likumu, lai šie bērni uzaugtu normāli Latvijas pilsoņi. Tikai es aicinu parakstīties mana balss iniciatīvu un aicinu arī tos, kas ir parakstījuši. Paldies jums liels! Aiciniet citus parakstīties. Visi kopā mēs to varam izdarīt ātri. Tas ir daudz svarīgāk nekā citus. Tur mana balss iniciatīvas, es nezinu par reāli cietumsodu dzīvnieku mocītājiem. Jā, protams. Bet davai parūpēsimies par šiem diviem maziem bērniem. Sistēmiskas kļūdas turpinās. Cits gadījums atkal aprakstīts kādā no portāliem, šķiet, ka Delfi. Arī tas pats vīrietis, sieviete, tur kaut kādas tur sišanas, grūšanas. Cilvēks ir meklēšanā bijis, policija meklē, nevar atrast. Un tā tālāk, jau tur gadiem, terorizē līdzīgs Jēkabpils gadījums. Tad lūk, šis cilvēks ir meklēšanā. Ko saka policija? Mēs bijām dzīvesvietā deklarētā. Mēs tur pajautājām, mēs viņu nevaram atrast. Šis cilvēks ir aktīvs sociālos tīklos, šis cilvēks zvana šai sievietei, šis cilvēks kontaktējās pa telefonu ar policiju, bet nav atrodams. Mūsdienās cilvēks ir atrodams. 6 sekundēs. Telefons, bankas karte, cits starpā viņš tur YouTube ir aktīvis, kaut kādās tur demonstrācijās piedalās un tā tālāk. Var sakot, viņš ir ļoti publiska persona. Tikai policija viņu nevar atrast. Kas tas ir? Ko jūs gribat muldēt par Stambulas konvenciju? Vajag pieņemt Stambulas konvenciju un tad viss būs labi. Ja jūs nevarat atrast publisku cilvēku, kurš kontaktējās pa telefonu, kurš dzīvojās ar bankas karti, maksā tur kaut kādas naudas, vēl kaut ko. Runājot par meklēšanu un tādām lietām, redziet, juridiski ir svarīgi, protams, sots, nodarījums, lai tas cilvēks tiktu sodīts, bet otra lieta, kas ir pat svarīgāka par sodu, lielumu vai kā bardzību, ir soda neizbēgamība. Tas ir ļoti svarīgi. Savukārt, ja mums ir cilvēks, kurš apdraud savu bijušo sievu un viņas bērnus, viņš ir meklēšanā, un policija ar viņu runā pa telefonu, bet saka, ka nevar atrast. Tas ir bīstami. Tā atkal ir sistēmiska vaina, atkal tur neviens nav konkrēti vainīgs, vienkārši šo tā ir. Līdz ar to, runājot par to, ka mēs neesam vainīgi, lai tā samatpersonas maksā. Nē, mēs visi esam vainīgi. Mēs šo sistēmu esam izveidojuši.
Es, jūs, viens vairāk piedalījies, otrs mazāk piedalījies. Es varbūt drusku vairāk, kāds varbūt drusku mazāk. Bet visi mēs esam izveidojuši šo sistēmu. 90. Gadā mēs saņēmām neatkarīgu valsts un sākām viņu būvēt. Vai atjaunojām valsts un sākām viņu būvēt no nulles. Tādu mēs visi viņu esam uzbūvējuši. Šie cilvēki, kas uzbūvēja sistēmu, viņi nav atbraukuši no Marsa, viņi nav atsūtīti no kaut kādas naidīgas valsts, kas mūs agri okupējas. Ne, tie ir mūsu cilvēki, mūsu pilsoņi, visi šo sistēmu ir izveidoti. Tā kā mēs visi esam līdzvainīgi par to, kas notiek mūsu valstī. Vienmēr tā tas ir. Tā ir atbildība par mūsu valsti. Mēs nevaram teikt, Latvija, tad, kad ir hokejs, tad mēs sakam, mēs visi hokejs, tas Miltāns vislielākais, ja, un tad mēs esam begie hokejs. Savukārt, ka kaut kas notiek cits, no, es norobežojos no šīs valsts, šī nav mana valsts. Šo es neesmu veidojis, nē, mēs visi esam veidojuši, esam līdzatbildīgi. Tā kā arī izdarīsim to, ko jau es teicu. Parakstīsim manu balsts iniciatīvu. Paldies par tiem, visiem tiem, kas parakstījuši. Valdība turpina mucīties. Atkal ir pilnīgi neloģiski, nesaprotamas kustības. Tur opozīcija ar Kariņu partiju veic sarunas par valsts pārvaldes, kā tur visādus politiskus jautājumus risināt. Nu, kas ir pilnīgi tā kā nesaprotam, kā tas var būt. Nu, ir koalīcija, ir opozīcija, Kariņš sapulcina visus piecus spēkus, proti koalīcija ar opozīciju, es domāju, zemniekam progresīvie. Koalīcija neatnāk, mēs tur ar opozīciju turpinām kaut ko darīt, bet jūs jau varat spriest, ko gribat, tik un tā pieņems jau pozīciju. Vai arī tad mainiet to valdību, beidzot, ko jūs mūkaties visu vasaru? Katrā ziņā, nu, man nākās pieminēt visu laiku Smiltēnu, un es pateikšu tā. Smiltēns man izraisa dziļu interesi, teiksim, par to, ar kādu enerģiju viņš tik ilgus gadus ir muļājies par politiku un ir sasniedzis, teiksim, nu, virsotni šajā gadījumā Saeimas priekšsēdētājā amatu. Tas tiešām ir apbrīnojami to enerģiju, ko viņš ir 10-15 gadus veltījis, lai to panāktu. Jo, nu, ar prāta spējām viņš īpaši neizceļās, bet tā enerģija ir, nu, tāda. Bet klausīties, viņi ir viens prieks, piemēram, viņš runā pa koalīciju un saka, mums ir, saprotiet, ir koalīcijas līguma, kas ir parakstīta ar tinti, bet ir tādi, kas ar asinīm, un mūsu koalīcijas līgums ir par, ar kādām asinīm, Smiltēņa kungs, jūs kādu koalīcijas līgumu parakstīs, nu, ko jūs muldat? Vispār jūs zinat, kas ir asins un ko cilvēki saka par to, ka līgums ir parakstīts ar asinīm? Jārunā tieši valodu. Manā ieskatā ir tinte un asinis, tā varētu izteikties. Ir līgums parakstīts ar tinti, kas ir starp trīs politiskiem spēkiem, vienotība, jaunā vienotība, apvienotais saraksts un nacionāla apvienība, un smagā ceļā tapusi koalīcija kā optimālākais variants, kā teica Levitkungs. Un iespējams ir līgums parakstīts ar asinīm prezidenta vēlēšanās, un šobrīd notiek mēģinājums to tinti ar asinīm sajaukt kopā. Bet tas tā nestrādās. Un tad tā tāpēc jūs sacījām, ja skaidri novilkt tās līnijas. Mums ir svaigs mandāts valdībai. Un tas ir uzlicis pienākums strādāt. Sabiedrība pieprasa mums strādāt. Un 54 balsis ir pilnīgi optimāli un pietiekami, lai visu izdarītu tas, par ko mēs esam vienojušies valdības deklarācijā un rīcības plānā. Un savukārt, jebkuras alternatīvas, būtu šobrīd skaidri jānodo, jāpasaka, piedodiet, šis te asins līgums, vai kā to sauk, nav spēks. Agri vai vēl tas būtu noticis. Labāk ar zināmu meiteni. Lāsva jauna tīra no labas ģimenes. Atceries, tik tu pats biji bikus un nevarīgs, mīļais, Ērika, atceries pats savus kompleksus. Un tagad tu mīli Lāsmu, ja? Jā. Kā tu zini? Šo uz labu laimi man kā vēstunēci loģika ir stiprā puse. Vai cik esmu mierīga, ne? Man faktiski vajadzētu raudāt. Ne, man ir jāizdomā, ko man tagad ar tevi darīt, vai likt nolūkties, vai pazīt prom. Varbūt es pats aizēju ar paceltu galvu. Cik augstu celsi, mīļies, tev tā galviņa ir sirma, drīz tu būs ar pliku pļešku, un tad tam skuķimās tev būs vajadzīgs kauna, tev no viņa tev meita varētu būt. Klusu visai mājai, tas tev jādzird. Lai dzird, ko ir izaudzinājuši! Tu padomā tikai, ka es ņem par aknām! Ko tu iedomājies? Bērnam tēvu! Noņem! Vai!
Ragnī, parunāsimies kā pieauguši cilvēki. Vai tu esi tēva vārda cienīgs? Mūs taču garīgi nekas sen vairs nesaist. Ne tu interesējies par hokeju, ne par rokasbumbu. Izbeidz! Cilvēki saka, ka līgums ir parakstīts ar asanīm. Tas būtu miera līgums starp Ukrainu un Krieviju. Tas ir ar asanīm parakstīts līgums. Nevis jūsu muldēšana pa, teiksim, saimas kolāriem, kur jūs sarunājat koalīciju. Tā kā, nu, nejauciet lietas, tas tiešām nav labi. Tā, nu jā, bet tas par smiltēm. Viņš ir interesants, enerģisks un ar enerģiju. Un tādu patstāvīgumu var panākt pats saimnes priekšsēdētājs amats, nu, tam pat intelekts. Zināšanas ir vajadzīgas, bet intelekts bez intelekta arī var kā pierāda jau otrais saimnes priekšsēdētājs pēc kārtas. Tā kā par valdības veidošanu neko tur nevar pateikt un arī nevarēs pateikt viss, kas ir iespējams. Es domāju, līdz vasaras beigām tāda muļāšanās arī būs, tad jau tad rudenis nāks, tad jau kaut ko izdomās. Jebkurā gadījumā komentēt šīs lietas ir ļoti grūti, jo viņas notiek cilvēku savstarpēju attiecību kontekstā un to ir grūti, teiksim, prognozēt. Nu, teiksim, vai tas, ka Rēra sieva ir nonākusi Rinkeviča biroja vadīšanā, ir labi priekš Rēra politiskās nākotnes vai slikti, to neviens nevarēs pateikt. Tā cilvēciskās attiecības. Un tas, ka mūsu partijas joprojām ir bez ideoloģijas, bet tikai ar cilvēciskām attiecībām, tas traucē gan valstī attīstīties, gan, nu, pa lielam arī komentēt, jo viss, kas var notikt. Ja šodien sastrīdās divi cilvēki, divi politiķi, tad ņemot vairāk, ka tur ideoloģijas nav, tad tas var izraisīt sprādzienu. Savukārt, ja politika balstās uz ideoloģiju, tad divu cilvēku personiskais strīds daudz mazāk ietekmē valsts nākotnes attīstību, bet, nu, mums, tiemžēl, ir tas, ka mēs balstamies uz cilvēciskām attiecībām. Kur var būt cilvēks skops un dumš? Aizbrauca cilvēks uz Somiju uz čempionātu. Nu, kas tur tāds traks, ka būtu Rīgas mērs aizbraucis? Vienīgi, nu, tā kā noformē normālu komandējumu. Nu, neizraksti pats sev komandējumu, pats sev tur tās dienas naudas pārsimts eiro, tur pārsimts eiro pa viesnīcu. Un nemūdi, ka tev ir sarunas ar Tamperes mēru, tāpēc tev bija jābrauc. Nē, tu brauci, un tas ir normāli, Rīgas mērs, brauc atbalstīt Latvijas hokeja komandu, tāpēc, ka cits starpā Rīga ir daudz ko arī devusi čempionāta rīkošanā. Un tā tālāk un tā joprojām. Neviens nepārmet Levitam, ka viņš bija hokejas ģertuvēs, atbalstīja Latvijas komandu un tā tālāk. Es esmu 100% pārliecināts, ka viņam arī bija komandējums un neviens par to neuztraucās. Protams, tas normāli. Nu, valsts vīri pirmās personas atbalsta valsts komandu, kas ir sasniegusi tādus rezultātus, kādi ir sasniegusi. Ja mēs redzam Francijas prezidentu, kad futbolu spēlē vai Argentīna, nu vienalga, ja visi. Tas ir viss normāli, bet staķis nē, staķis saka, noformēja pats sev komandējiem, pats sev pāraksta, tad, kad sākās presē šūmēšanās, tad uzraksta atskaiti par komandējumu. Staķis uzraksta atskaiti, kam? Jūs uzminējat staķim. Staķis staķim uzrakstīja atskaiti. Jāgaida staķa vērtējums šai atskaitē. Paskatījos staķa amatpersonas deklarāciju, valsts ieņēmuma dienesta amatpersonas deklarācija publiski. Ļoti bagāts cilvēks. 1,700 000 viņam pieder kapitāla daļas, ka tur kaut kādā kafijas uzņēmumā, daudzas akcijas tur 100 000 vērtībā. Alga, man liekas, 80-90 000 gadā nu, kopā līdz ar to, ja ļoti gribējās braukt. Un nevarēja nokārtot komandējumu, tāpēc, ka tur kaut kāds, nu, aizbrauc par savu naudu. Nu, viņš var atļauties pāris tūkstošus, 2000, 3000 aizbraukt ar bērniem un atbalstīt. Bet nē, skops cilvēks, un tas cita starpā ir interesanti. Būtu ļoti jauki, ja viņš šīs kopuma dēļ un šīs muļķības dēļ zaudēja tamātu. Un tiešām, tas būtu, nu, tāds laba mācība citiem. Nevajag knapināties. Nu, aiziet
valstiski domājuši drusciņ kaut vai. Jo, ja Būca varēja zaudēt amatu par caurlēdēm, tas taķim vajadzētu zaudēt amatu par to, ka viņš pats sev izraksta komandējumu un muldu par to, ka tas ir komandējums, nevis tas, ka viņš brauc skatīties hokeju, kas būtu normāli, kā jūs teicu, ja viņš visu to normālāk. Cita starpā staķis un Rīgas ielas. Visa redz, vasara, visur ir sastrēgumi, ielas tiek remontētas. Bet ielas netiek remontētas. Ļoti daudzās vietās ir kaut kādas mazas vietiņas, kur ir tā kā, kaut kādas mazas būvlaukums, kaut kas tur notiek, bet tur nekas nenotiek. Cilvēki tur nav. Brīvības iela nedēļa, jo es skatos dažādās vietās garumā, pāris kilometri garumā, Rīgas ūdens kanalizācijas lūkas, kaut kas tur ir atrakts, tur kaut kāds asfalts ir viss ir ierobežots, līdz ar to Brīvības iela no, uz centra pusi no divām joslām pārvēršās pa vienu joslu. Brīvības iela vienas joslas platumā ir sastrēgumi katru rītu. Tur Rīgas ūdens kanalizācijas lūku šajās figņās. Neviena cilvēka šīs nedēļas laikā strādājošas neredzēja. Neviena. Neviens tur nestrādā. Nekas ne. Vat kā ir iecementēts, ierobežos, ka nevar braukt, tā arī ir. Un tā ir ļoti daudzās vietās. Līdz ar to Staķa kunga vēlme braukt uz Tampere ir viena lieta, bet viņa nespēja remontēt ielas tādā ziņā, ka tas tiešām tas remonts notiktu, ir daudz lielāks pārkāpums, un tas, protams, ir viņa un visas viņa koalīcijas nespēja organizēt darbu. Tāpēc, ka uztaisīt konkursus un piešķirt naudu, tas ir viegli, pabeigt, izremontēt, panākt to, ka tas ir izremontēts, sekot tam, tas ir daudz grūtāk. Atcerēsimies Ģertrūdes ielu, kas tika remontēta tikai 2,5 gadus mašķiet. Tā kā Staķim, tāpat kā Stukānam, būtu laiks iet prom. Tā, vispār daudziem ir laiks iet prom. Es domāju, ka arī viņam arī. Ejam tālāk. Kā notiek informācijas manipulēšana? Skatieties, Delfi nopublicē cita starpā aprakstu par Manas balss iniciatīvu, ko es teicu, parakstīties par Jēkabpils traģēdijā upuru cietušajiem. Bet tā informācija kaut kur ir, bet viņu atrast nevar. Viņu var atrast tikai tad, ja jūs zinat, ka ir tāda informācija un jūs viņu labi. Mana balss, lai būtu, tas ir maz interesanti. Svedbanka, lielākā Latvijas banka, viena no lielākajām, ir sodīta ar 3,4 miljonu sodu par sankciju pārkāpšanu. Viņi apkalpoja Krimas klientu Krimā, kad jau sankcijas, kad jau bija pēc okupācijas un tā tālāk. Lietas būtība tāda, ka tur ir kaut kāds klients, kurš tur maksāja tur Krimas tur iekšienē, kas ir aizliegts, tāpēc, ka Krima ir okupēta. Viņi to mēģināja darīt ar vienu Amerikas banku. Amerikas banka vērs uzmanību atteica un teica, ka Krima, mēs sakam, ka tur kaut kas nopareiz. Viņi caur citu Amerikas banku tomēr izdarīja šos maksājumus. Par ko tika sodīti un Amerikas tur organizācija, kā viņi tur sauc, kas seko sankcijām, viņu sodīja ar 3,4 miljonu sodu. Banka par izdarīto pārkāpumu ziņojusi pati. Pārkāpums noticis 2015. Un 2016. Gadā. Viens no Svedbanka klientiem turpināja veikt savas darbības Krimā pēc tās aneksijas, nodarbojoties ar kuģu apkalpošanu. Uzņēmums veica 386 neatļautus darījumus. Svedbanka savu vainu notikušajā atzīst, tādēļ ar ASV pusi noslēgts mierizlīgums. Šī ziņa bija vieno trešdienu Delfu, teiksim, pirmajā lapā, apmēram 2-3 stundas. Un tas jau nav pazuda. Viņa atkal ir. Viņu var atrast tur dienas Delfi biznesā. Viņu var, bet ja tu zini, ko meklēt. Tās ir lielās organizācijas, kas spēj šādu informāciju, teiksim, neizcelt. Un tas pazūd. Jo man ir jautājumi gan Delfiem, gan visiem pārējiem žurnālistiem, kas ir kārtējo reizi pārrakstījuši relīzi, ko ir saņēmuši no bankas un no amerikāņiem, vēl ir sodīti cilvēki. Okay. Sodīti un samaksājuši, Svedbanka ir samaksājuši, kam? Amerikai. Man ir jautājums Latvijas bankai. Vai Latvijas banka Svedbanku ir sodījusi par šo nodarījumu? Jo tas notika mūsu teritorijā,
Mēs ar savu banku esam apkalpojuši okupantus Krimā. Tā vietā mēs redzam labu, lielu rakstu Rebaltikā par to, ka Rotenbergu kaut kāda palīdze ir nopirkusi brīvības ielā kaut kur tur pie brīvības pieminekļa divus dzīvokļus par 200 tūkstošiem. Un kā tā var? Tas ir kā... Un viņiem saka, nu kā, nu tā ir palīdze kaut kāda, tur izpalīdze. Nu, viņi ir nopirkusi. Droši vien naudas viņai pietiek, algas lielas. Nē, saka Rebaltika, tur vai kā tur pārāk tuvu Rotenbergam var sakot. Un tā ir tāda divkosība. Svedbank pārkāp ļoti nopietnas sankcijas Krimā. Rotenberga palīdze ir nopirkusi dzīvokli. Ko tā Rotenberga palīdze kopā ar Rotenberga izdarīs ar to dzīvokli? Aizvedīs viņu projām, nu tas dzīvoks tāpat paliks, viņš ir. Nu, tā kā, nu jā, bet tā ir tāda, es saku, informācijas manipulēšana ar informāciju. Dziesmas svētkus tieši redzē translēs Latvijas valsts televīziju. Viņiem ir piešķirtas kaut kādā veidā tās tiesības. Ir ok, pareizi labi. Latvijas valsts televīzija negūst peļņu no reklāmā. Visu naudu Latvijas valsts televīzija iegūst no valsts budžeta, no mūsu un jūsu naudas. Mēs esam samaksājuši valsts televīzijai, lai viņi ražotu produktu. Produkts, dziesmēt tieši raida. Komerc televīzija saka, klau, mēs arī gribētu šo produktu raidīt savos kanālos. Lai dziesmu un deju svētku lielkoncerti sasniegt pēc iespējas lielāku skatītāju skaitu, Komerc televīzijas TV24, TV3 un RTV ierosināja svētku lielkoncertus pārraidīt tiešraidē kopā ar sabiedriskajiem medijiem. Tomēr vismaz pagaidām Latvijas televīzija šo ideju neakceptē. Mēs jau savā ziņā necenšamies konkurēt. Mēs dodam iespēju, mēs liktu visas nepieciešamās atsauces, kā nekā sabiedriskais medijs, protams, dod lielu ārtumu, viņš ir kā tehniskais nodrošinātājs un tā tālāk, bet savukārt šī izplatīšanas iespēja viņu tā paņemt un tādos ekskluzitātes burbuļos pieņemt tikai sev. Manuprāt, tas nav pareizais virziens. Mums vajadzētu vēsturiski jau sākt veidot šo domu, ka šādiem valsts mēroga pasākumiem mēs dodam tās iespējas visiem Latvijas komerc medijiem, televīzijām, rādio, tai skaitā arī digitālajiem. Un tur tas es neredzu nekādas liels pretrunas. Latvijas televīzija saka, nē, mēs to nedosim jums. Nav nekādas loģikas. Mēs esam samaksājuši valsts televīzijai par to, lai viņi saražotu produktu. Un mēs esam interesēti, ja mēs esam samaksājuši par to, lai šo produktu pēc iespējas vairāk cilvēku skatītos. Un lai vairāk cilvēku skatīties, tad viņiem šo produktu vajadzētu bez maksas izplatīt, kur vien iespējams. Ja kāds to ņem pretī, un tas netiecās pat īstenībā tikai uz dziesmu svētkiem. Ja jūs runājat, teiksim, par reitingiem vai tā tālāk, no kā tad ir atkarīgs, ka, nu, teiksim, valsts televīzija iet uz Saeimu runāt par budžetu, un viņiem jāsaka, mums skatās tik un tik cilvēki. Jūs jau tos cilvēkus, kas ir skatījušies komerc televīzijās, jūs tiešai, jūs jau varat skaitīt savos skatītājos. Tas būtu tikai, nu, loģiski un godīgi. Tas viss ir darāms. Tad, nu, līdz ar to jaukt valsts televīzijas ražošanu ar izplatīšanu ir, nu, ļoti stulbi. Mēs esam samaksājuši valsts televīzijai par produktu, un mēs esam ieinteresēti, lai tas produkts pēc iespējas vairāk būtu izplatīts. Tāpat kā valsts televīzijai par to vajadzētu rūpēties. Līdz ar to tas, ka valsts televīzija atsaka komandas televīzijām raidīt dziesmu svētku, tiešādi ir stulbi. Ļoti, ļoti stulbi, un, nu, protams, tur tagad ķēmsies un mēģinās kaut ko atrisināt. Kaut ko tur deputāti. No. Valsts prezidents aizejošais. Nebeidz iepriecināt. Tagad viņam pēkšņi pašās beigās, viņam tagad ir jāiesniedz likumprojekts par to, lai tur visādi okupantu ielas un visādi impērijas paliekas tiktu iznīcinātas, visas ielas pārdēvētas un nebūtu nekādas tur Puškina un tā tālāk ielas, par ko es pat negribu iesaistīties diskusijā. Jā, es tiešām uzskatu, ka Dupīšu ielas un Kauliņu ielas nav pieņemamas Latvijā un tā tālāk. Jā, tiešām ir liels kultūras devums, mans pēc Andrieks Upītis, tāds tipisks piemērs, tad ir jāvērtē, cik lielā mērā viņš arī
bija kolaboracionists, kas iet vairāk nekā normālais konformists. Represīvā režīmā cilvēki spiesti piemēroties. Lielākā daļa ir spiesti piemēroties. Bet ir cilvēki, kuri izceļās un, kā sakot, vai nu karjeras dēļ, vai tiešām savas pārliecības dēļ strādā ar okupantiem. Un es domāju, ja tas ir tā, tādā gadījumā man šķiet, ka nevajadzētu šīm ielām būt vēl turpmāk šeit redzamām. Ja tas ir normāls konformisms, kur uzraksta ievadā, teiksim, kādai grāmatai dažus slavas vārdus Ļeninam vai ko, nu es teiktu. Tas neskaitītos. Tas ir tāds kritērijs, jā. Bet Levita kunga divkosība, viņam žurnālists jautā, kā tad tā mums gadījās, ka mēs esam izveidojuši tagad, šovasar, Kauliņa tēvam pieminekli, tāpēc, ka viņam tur 120 gadu jubilēja. Un Kauliņa kungs, kā jūs es teicu, tur septiņi ordeņi, kolhoza Lāčplēs izveidošana, izveidošana 46. 5. Gadā nozīmē cilvēkiem atņemt zemi un iedzīt viņus kolhozā. Nu, tad visi tie cilvēki, kuriem zemi bija atņemta, strādāja kolhozā. Tā kā tā... tas ir bandītisms. Tā ir okupācija, kad cilvēkam atņem zemi un liek uz tās zemes strādāt, par to vēl kaut kādu algu samaksā. Uz manas zemes, man atņem zemi. Un Kauliņš... deputāts, augstākās padomas deputāts, PSRS augstākās padomas deputāts, blablabla. Izveidojas kaut ko diezgan labu īstenībā, kā tur cilvēki atcerās. Alus tur bija labs un kaut kādas kooperācijas un tā tālāk. Bet tik un tā, viņš bija vienkārši labs saimnieks, okupants. Tik un tā, viņš bija kolaboratoris, kas apkalpoja okupācijas varu. Jo okupācijas varai nevajag tikai nagumaucējs, viņam jau vajag arī kāds vagars to zemi apstrādāt. Bet labi, ejam tālāk. Ko saka Levits? Es nezinu. Man nav informācijas. Pavisam ļoti svaigs piemērs, tāpēc, ka svaigs piemērs. 120 gadi kopš dzimis Edgars Kauliņš, ko sauc pa Kauliņu tēvu. Tie, kas dzīvo Lielvārdē vai Ogres novadē, par viņu zina. Kolhoza Lāčplēses priekšsēdētājs, pagasta partorgs, dienēs Sarkanā armijā, vadījis kolhozu. Tas mīts vai tas vēsturiskais stāsts, ka viņš ir pasargājis savu kolhozu biedrs no izsūtīšanām, viņam uzlika piemnekli šogad. Es neesmu iedziļinājies tieši šī cilvēka biogrāfijā. Svaigs piemērs, tāpēc jau. Es saprotu, jā, es neesmu iedziļinājies. Es zinu, protams, ka viņš bija ļoti tuvs okupantu režīmam. Ja viņš vienlaicīgi izmantoja šo savu stāvokli, lai pasargātu cilvēkus no deportācijām, es domāju, tas būtu jāņem vērā, bet es to nezinu. Tas, man jāsaka, neesmu iedziļinājies šajā biogrāfijā. Levitums, ko tu mūli? Tas ir slikti, ja tu nezini, bet es domāju, ka Levitkungs melo visu, viņš zina, vienkārši nezin, kā iziet no situācijas. Nu, labi, žurnāls arī varēja viņam pateikt, kur ir tādi jautājumi. No vienas vārdas. Sakot, puses mēs tā kā apkarojam Puškina ielu, no otras puses taisam Kauliņam pieminekli. Šizofrēnija. Kā jau daudzas lietas mūsu valstī. Un tas bija tas, kas man likās svarīgi ar jums padalīties, pastāstīt, un tas man šķiet interesanti. Es joprojām atgādinu parakstīties manu balss iniciatīvu par Jēkabpilī upuru kompensācijas izmaksām. Parakstieties paši, paldies visiem tiem, kas ir jau parakstījušies, un aiciniet citus parakstīties, mēs visi kopā varam to izdarīt, un mums tas ir jāizdara, tas ir mazākais, ko mēs varam izdarīt šiem diviem bērniem, kas ir palikuši bāreņi. Skatoties mani, abonējiet, lieciet laikus, paldies, ka jūs ar mani diskutējat, strīdēsimies, it sevišķi par manu balss iniciatīvu, kur jūs sakat, ka tā kā tur kaut kam citam ir jāmaksā, ka nevis nodokļu maksātājiem. Diskutēsim par to, parunāsim par to. Un, ja kurā gadījumā skatāmies mani nākamnedēļ, ceru, ka Jāņa bija jautri.